Pirmā izrāde man bija neatkarīgā teātrī Dirty Deal. Sajūta bija nu tā ir kaut kāda piedzimšana, nevajag tādās runāt salīdzinājumos. Man pat es pat fiziski pilnīgi trīcēju. Un tas nevarēju saprast, vai tas ir satraukums vai saviļņojums. Esmu runājis ar kolēģiem, citi, piemēram, raud pēc izrādēm. Tas arī nav tā, ka tas ir kaut kāds laimes vai bēdas asars. Tas ir kaut kāds tāds, kaut kas tāds radīšanas prieks. Ja? Akadēmijā vienmēr sanāk ļoti dažādi un interesanti cilvēki. Un paiet ļoti ilgs un patīkams pat tas laiks, kamēr tu iepazīsti, un tad tu vari sākt ar viņiem kaut ko radīt kopā. Tāpēc tie visi uzdevumi un arī mācību process ir veidots, lai iepazītu sevi un arī citus. Režisoram ir jābūt labai humorizjūtai. Jo teātri ir svarīgi humorizjūta, tad pēc tam ir jābūt tagadnes cilvēkam. Tev ir jājūt tā, pa laiks ir orientējies tagadnē un saprot, kas notiek. Tad tas arī ir jau labi. Nu, tad jau tālāk skolu iemācīs tev pagātni, iemācīs vēsturi un vispārējo. Man liekas, ir svarīgi arī tie cilvēki, kas mīl teātri, tiem arī jānāk. Un kas arī var kaut ko pastāstīt par teātri. Un ja viņiem arī riebjas teātris, tā pa īstam riebjas teātris, un viņiem ir pamatojums, kāpēc viņiem šis teātris riebjas, un viņš stājas, un viņš ir nodefinējis, kāpēc viņš stājas, jo viņš kaut ko grib būtisku pamainīt Latvijas teātra vidē, tas arī ir ļoti daudz, manuprāt. Tāpēc ļoti nav, es negribētu nodefinēt skaidri, tev jāzina tas un tas, vai tev jāzina tādi aktieri, vai tev jāzina, kāds izrādes tiek iestudētas. Cik pasniedzēji teiks, ka noteikti ir jāorientējis jau teātra mākslā un tev kaut kas ir jāzina. Nu, vismaz tev ir jāzina, kas ir Uldis Dumpis, tas ir mazāk. Protams, tos zina visi, man ir savs viedoklis. Es domāju, ka tāpēc ir skola, tev viss, tu tāpēc nāc un šeit tu visu arī uzzināsi. Galvenais, ja tu nāc par režisoru, tad ir, tev vienkārši jānodefinē, kāpēc tu to gribi. Un tālāk zināšanas, tā jau ir lieta, ko tu pakāpeniski apgūsti. Tie, kas, kuriem vispār interesē māksla, arī tie var nodarboties ar teātra režiju. Jo teātra māksla ir attīsies tā, ka tur ir sajaukšās dažās cits mākslas. Līdz ar to tu teātra veidu vari veidot no vizuālā aspekta, no kustība aspekta, no arī video vai kino aspekta. Ir jāmēģina atbildēt uz to jautājumu, kāpēc es gribu stāties par teātra režisoru. Mēs gaidām tos cilvēkus, un es ceru, ka viņi arī patiesībā noteikti ir. Un varbūt tās viņi vēl daži nav piedzimuši, bet nu, tie, kas ir piedzimuši un kas jau ir pabeiguši vidusskolu, es domāju, ka ļoti daudz radoši skatos cilvēki ir. Un reizēm pat žēl nostīties, ka šie cilvēki varbūt izvēlas kaut kādu spiedienu, ekonomisko apsvērumu dēļ izvēlas profesijas, kur tiešām viņiem nav jābūt, ka viņiem, liekas, tieši jābūt šeit akadēmijā, jo viņi varētu pienest lielāku labumu kultūrā un mākslā. Māksliniekiem nav nemaz tik traka dzīve, tas ir tikai priekšstats. Tad, kad iznāk, ka izdodas izrāde, tad tā ir tāda laimes sajūta, kur patiesībā nevar nopirkt. Tā labi aizfilozofējos un viss čau.